Šodien tiks atklāta sociālā kampaņa Dodas devējam atdodas. Tās mērķis ir veicināt godprātīgu nodokļu nomaksu un to organizē Finanšu ministrija un Valsts ieņēmumu dienests. Kampaņa mēģinās mainīt Latvijas sabiedrības domāšanas veidu un attieksmi, skaidrojot, kāpēc ir tik svarīgi, lai ik viens iedzīvotājs maksātu nodokļus un cik liela nozīme ilgtermiņā tam ir uz visas valsts nākotne. Iecerēts arī atgādināt, kur paliek nodokļos nomaksātā nauda, kādiem mērķiem tā tiek novirzīta un kādus labumus var gūt sabiedrība. Tāpat izmantojot videoklipus, infografikas un sociālos medijus, lai uzrunātu arī jauniešu auditoriju, kampaņa Dodas devējam atdodas informēs, kādas sekas raisa izvairīšanās no nodokļu nomaksas.